Jau 50 gadus saulē nedarbojas bērnu dārsts Mārpuķīte. Jubilējas izlaidums vēl aizvadīts Kaucmīnas mužā, bet pēc vasaras atvaļinājuma tas darbu atsāks jaunās telpās. Vēl pirms gada daudzi nemaz tā īsti neticēja, ka krīzes laikā jaunā ēka tiks uzcelta, tāpēc notikumiem sekoja līdz teju vai katru dienu. Un priekšstats par to, kā uz šī lauka, kas sākumā nevarēja nekādīgi iedomāties, kā tur būs šis bērnu dārsts izskatīsies, bet pēdējā mēneša laikā šīs pārvērtības ir notikušas ļoti strauji. Krāsu ziņā, košs laukums, skatos, kā strādnieki līdz vēlai naktī vēl steidz bērnu laukumus pabeigt un rādās, ka būs ļoti, ļoti skaists. Celtnieki savus darbus jau pabeiguši un stafeti pārņēmuši labiekārtotāji, kas steidz iekārtot zaļo zonu, lai līdz augustam, kad šeit atskanēs bērnu čalis, būtu uzdīgusi arī zālīt. Es domāju, ka mēs pa nedēļu šeit visu pabeigsim. Nu, visus, teiksim, sīkums. Nu, karogu masas pieregulēsim, lai taisni viņi būtu. Zālīti iestādīsim un vai nedēļu to izdarīsim. Iekštaupās jau uzsāk mēbeļu montāžu. Jāpiebilst, ka visas gultiņas ražotas tepat Latvijā. Jaunajā Mārpuķītē būs 6 grupiņas, un par bērniem domājuši gan projektētāji, gan būvnieki. Ūdens no krāna tak jau samaisīts 36 grādus silts. Katra telpa ir savā krāsā, un mazo speldētājus gaida baseins, kurā ūdens ir tik zils, ka to pat grūti pamanīt. Krīzes laikā būvniecība bijusi ļoti izdevīga. Ar 1,1 miljonu latu, kas sākotnēji paredzēta tikai celtniecības darbiem, pieticis arī visam aprīkojumam, un šķiet jaunajā ēkā netrūks arī bērni. Jo mūsu iepriekšējā bērnu dārzā Kaucmīnas pilī tikai 48 vietas, bet rindā mums pašlaik ir 120 bērni. Nu, protams, tur arī tādi, kas šogad dzimuši un kuri vēl tūlīt nenāks. Ja? Bet katrā ziņā mēs domājam, ka visas 6 grupas uz rudeni būs aizpildītas. Līdz ar paplašināšanos Mārpuķītes savā pulkā gaida arī 10 jaunus darbiniekus.